Un Saeimai nākamnedēļ visticamāk nāksies atkārtot izskatīt vispārējās izglītības likuma grozījumus, kurus tā šodien vienbalsīgi izņēma no sēdes darba kārtības. Deputāti domāja, ka tādējādi viņi neatbalstīs ieceri par liegumu rīkot iestāju pārbaudījumus vidusskolās. Taču neizlasīja līdz galam. Ja likumu negrozīs, uzņemšanas eksāmeni būs aizliegti jau šajā pavasarī, taču daudzas skolas jau ir izsludinājušas pieteikšanos. To vēl steidzamības kārtā plāno labot. Un temata attīstībai turpina sekot Vitāna Strate. Ļaut vai neļaut valsts ģimnāzijām rīkot iestāju eksāmenus pēdējā nedēļā apspries daudz, un šodien šis jautājums bija iekļauts Saeimas darba kārtībā. Tiesa, pieci koalīcijas deputāti aicināja to izslēgt no darba kārtības, un atbalsts bija vienbalsīgs – 93 balsis par. Šobrīd Saeimā tiek piedāvāts likumprojekts, kuram absolūti nav nozares atbalsta un nozares organizācijas lūpuļš to neskatīt. Vispareizākais šādā situācijā būtu Saeimai parādīt pašcieņu un atdot vispār šo jautājumu atpakaļ valdībai. Atbildi nepalika parādā izglītības ministrija, kas skaidro faktiski negrozot likumu, nobalsoja par to, lai šogad neatļautu ģimnāzijām rīkot iestāju eksāmenus. Izmaiņas paredzēja to darīt vien no šī gada septembra. To palaida garām. Mūsuprāt, tas būtu jāuzlabo, jāmaina šis punkts, bet mēs to īsti nenolasījām tieši šajā piedāvājumā. Šoreiz tā sanāca, ka mēs būtībā gribējām labāk. Sanāca it kā skaļāk, bet es ceru, ka mēs ar to tiksim veiksmīgi galā. Lasīt prasmes uzdevums deputātiem. Tas bija Nacionālās apvienības virzītas priekšlikums. Bet balsojums taču bija vienbalsīgs. Kā jūs balsojāt? Nē, tieši tāpēc saka, ka tas koalīcijas balsojums, bet viņi rosināts. Nacionālās apvienības rosināts, jā. Bet jūs nobalsojāt arī atžgārni? Jā, tādā ziņā, es jums tikko teicu, ka ja viņi nesaprata to bildi, kas ir, tad labāk pakāpjam soli atpakaļ un izskaidrojam. Bet tad jūs arī varējāt nebalsot vai kaut kā uzstāties, kaut ko teikt? Es to situāciju uzreiz tā nepateikšu. Paredzams, ka konkrētie likuma grozījumi Saeimas darba kārtībā varētu atgriezties jau nākamnedēļ. Un šodien pēc valsts ģimnāziju direktoru uzklausīšanas ne tikai no Rīgas, bet no visas Latvijas, šeit Izglītības un zinātnes ministrijā, ministri atzina, ka viedoklis šajā jautājumā visticamāk vēl varētu mainīties. Šodien arī runājot ar ģimnāziju direktoriem, viņi pauda ļoti skaidri, ka ir nepieciešams iestāju eksāmens, lai atlasītu tātad izcilības, un mums būs jāvienojās par to, kādā veidā likumā tas tiek atspoguļots. Jāatcerās, ka šis jau ir no 18. Gada bijis likumā, un šobrīd vienkārši mēs esam tādī posmā, kur mums ir jāsaprot, kā dzīvot tālāk. Vajadzēja uzklausīt jau agrāk, tā nesanāktu, saka direktori. Šodien jutu, kad ministrija klausījās, un protams, viņi nav izglītības speciālists, ja, bet viņi pacients labi jūt, ja, un viņi sajūta, ka pacientiem īstenībā droši vien vajag, un šis iestāju pārbaudījums nav obligāts, bet viņi ir varbūtība. Tās ģimnāzijas pašvaldības, kas vienojās, viņi pilda, kuras neizmanto rīku. Pašlaik vienotos iestāju pārbaudījumus matemātikā rīko valsts ģimnāzijas Rīgā. Saeimai tagad jāgroza likums pārceļot aizlieguma termiņu uz septembri, un komisijā tikmēr jāizšķiras, kā likumā atrunāt iestāju pārbaudas darba likumīgu rīkošanu tajās skolās, kas to vēlas. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.